Tagad parunāsim mazliet tehniskāk par savacēlēcām un objektiem. Savacēlēcām un objektiem mums ir tādi trīs galvenie scenāriji, kurus vienmēr zīmē cilvēki. Pirmais scenārijs ir objekts. Šis ir fokusa attālums, un es uzzīmēšu arī divkāršo fokusa attālumu. 2F. Šeit ir 2F. Pirmais ir objekts atrodas kaut kur aiz fokusa attāluma. Viņš var atrasties šeit. Viņš var atrasties šeit. Viņš var atrasties šeit. Ja? 1A, 1B un 1C. Tas ir viena lieta. Un otrs ir objekts, kurš atrodas pirms fokusa. Ja, tas būs 2. Un šitie scenāriji, viņi mainās mazliet viens no otrā. Ir atšķirīgi. Man liekas, cilvēki vienmēr uzskata šīs trīs par vieglajām. Un šito par grūtu. Hard. Es iziešu cauri visiem trim. No šiem te es izvēlēšos vienu. Es vienkārši uzzīmēšu vienu no tiem, bet jūs paši pamēģiniet uzzīmēt citādus. Tur atšķirsies starp šitiem tikai attēla izmērs. Ja man būs laiks, es bonusa video uztaisīšu, kur būs arī visi trīs varianti. Tātad. Galvenā optiskā as, lēca, fokusa attālumi. Jā, un mums ir objekts kaut kur šeit. Zīmējam divus līnijas. Viens. Un divi. Šitais ir grūti. Tur, kur līnijas savienojas, mēs uzzīmēsim savu objektu labi ar zaļu. Šeit viņš bija arī zaļš. Zaļš objekts. Varam zīmēt mūsu objektu. Jā, redzam, ka attēls ir apgriezts un samazināts. Es teikšu priekšā, ka ja jūs zīmēsiet objektu uz 2F, kaut kur šeit vai starp 2F un F, nemainīsies, ka objekts būs apgriezts, bet mainīsies viņa lielums. Paskatieties, kas notiek paši. Un tagad cits scenārijs, scenārijs 2. Mums ir galvenā optiskā as, mums ir, pagriezīšu taisni, mums ir lēca, mums ir fokusa attālums kaut kur šeit, viens, otrs, un objekts atrodas pirms fokusa. Kas notiek tagad? Ja mēs zīmējam starus, viens stars iet paralēli un cauri fokusam. Otrs stars ies diagonāli. Un ir tāda problēma, ka stari nekad nesavienojas. Un mēs nevaram zināt, kur tad stari savienojas. Kas ir jādara šajās gadījumos? Gandrīz vienmēr jums ir jāturpina stari atpakaļ. Vienkārši turpiniet starus atpakaļ. Kamēr viņi nesavienosies? Jo šeit viņi savienojas. Man mazliet nepietiek vietas, bet šeit tie savienojas kaut kur šeit. Ja? Un tad mūsu objekts, objekta attēls, ja? Būs kaut kāds šāds. Un šajā gadījumā saka, ka objekta attēls ir neapgriezts, nu tas ir loģiski, jo tas ir redzams. Bet tad arī saka, ka objekta attēls ir palielināts, tas arī ir loģiski. Un trešais, ka tas ir šķietams.
Šeit pirmajā gadījumā mums bija reāls attēls. Šeit otrajā gadījumā mums ir šķietams attēls, it kā nereāls. Līdz galam es pats nesaprotu šo loģiku, bet man liekas, ka loģika ir šāda, jo lēcā mēs principā redzam gan šādu attēlu, vienkārši paskatoties uz objektu. Bet loģika ir šāda. Ja jums ir stari, kuri ir vienkārši iet cauri un jums nevajag domās turpināt kaut kur starus atpakaļ, tad attēls ir reāls. Bet ja jums vajag turpināt starus, kā mēs darījam šeit, atpakaļ, ja? Jo staru virziens ir šāds. Ja? Un ja jums ir jāturpina stari kaut kur atpakaļ vai kaut kur citā vietā, nu tad attēls ir šķietams. Tā var domāt vieglā veidā par šķietamu un nešķietamu attēlu. Ir vēl viens interesanta vieta, kur objekts var atrasties, un tas ir šeit. Paskatieties mājas, kas notiek, ja objekts atrodas arī šeit. Tā ir interesanta vieta, un padomājiet, kas tur notiek ar attēlu.